Re, viss ēters ir te! Mēs esam sazinājušies ar Žanetu Ozoliņu, lai arī pārunātu šā brīža aktuālo situāciju. Labrīt! Labrīt! Labrīt, laikam nebūtu tas labākais vārds, ko šorīt lietot, laikam sveicināti. Sveicināti, jā, patiešām sveicināti. Paldies, ka šajā rītā runājat ar mums. Un, protams, visu mūsu uzmanības centrā Ukrainā ir izsludināts kara stāvoklis. Krievija ir veikusi iebrukums. Jaunākā informācija arī liecina no dažādām Ukrainas pilsētām. Pienāk ziņas par eksplozijām, tiek ziņots par uzbrukumiem, militārajiem objektiem, arī par desanta izsēdināšanu. Kā jūs teiktu, liela mēroga karš ir sācies? Ir sācies tas, par ko gan speciālisti, gan arī eksperti runāja, ka tas varētu notikt, bet cerēja, ka diez vai tieši šādā formā, jo tāda liela mēroga militāra operācija ir samērā neiedomājama 21. Gadsimtā, ka pat tādā gadījumā, ja viena puse uzskata, ka ir neatrisināms reģionāls konflikts, kāds tas ir Donbasā, ka to risināt ar šādām formām. Lielākoties tomēr eksperts liecās, ka būs dažādas manipulācijas, ka būs dažāda līmeņa provokācijas, bet to, ka sāksies šāds masveida militārs uzbrukums, tas tika uzskatīts par negatīvāko scenāriju. Ja šobrīd mēs jau pirms mirklīša rādījām fonā parādīsim vēlreiz arī mūsu skatītājiem, karti, kur arī ir atzīmēti šobrīd tātad punkti, kas ir tikuši, kur noticis Krievijas uzbrukumi. Šī karta gan nav oficiāla informācija, šī ir tādas aptuvenas aplēses, vadoties no ziņām, kas arī ir saņemts no Ukrainas puses, bet mēs redzam gan pat galvaspilsētā Kievā, tur ir raidīti triecieni, Harkovā ir raidīti triecieni. Un Mariupolē arī ir konstatēta, nu, šķiet dažādās, kā mēs redzam, dažādās Ukrainas vietās šobrīd šis Krievijas uzbrukums arī tiek pieredzēts. Jā, tieši tā, un tas ir vissatraucošākais, ko arī šajā rītā mēs varam dzirdēt, jo tik tiešām tā, kā es teicu, ja būtu runa par ierobežotām darbībām Austrumukrainā, tad to varētu labāk saprast un arī labāk prognozēt tālākos attīstības scenārijus. Bet šobrīd vienīgais, kas atliek, ir vērot un savukārt politiķiem un diplomātiem spriest par labākajiem lēmumiem. Dažādas amatpersonas, ar ko mēs šorīt esam runājuši, katrs caur savu prizmu bez šaubām saka, ko pašlaik darīt. Vai tas būtu ārlietu ministrs, kurš runā par sankcijām, vai aizsardzības ministrs, kurš saka, ka mēs esam, pateicoties sabiedrot atbalstam, drošāk nekā jebkādu un jāpaliek pārliecinātiem arī par savu drošību un bez panikas. Kas ir tas, ko jūs caur savu prizmu pašlaik uzsvērtu, ko darīt gan šeit Latvijā, gan arī starptautiskajai sabiedrībai šajā brīdī operatīvi? Šajā brīdī operatīvi ir ļoti būtiski parādīt to, ka starptautiskā sabiedrība ir saliedēta šāda militāra uzbrukuma nosodījumā. Jau iepriekš gan NATO, gan Eiropas Savienības dalību valsts, tāpat arī tādu partneri kā ASV un Austrālija, es atvainos Japānu un Austrāliju, minēja tieši to pašu pievienojās šādai nostājai, bet šobrīd viņai ir jābūt daudz saliedētākai, un arī es pieņemu, ka šodien sakotīja nākošā sankciju paketa, kas liecinās par attieksmi, un arī izskan ļoti bieži publiskajā telpā, ka sankcijām nav nozīmes, viņas nedarbojas. Īstermiņā nē, bet tas arī ir ļoti būtisks ilgtermiņa risinājums, jo tādēļ, ka ir iespēja šīs sankcijas pastiprināt un tomēr ietekmēt lietu gaitu, bet kas ir daudz būtiskāk, ka tomēr šādā sarežģītā, saspīlētā un pat pretrunīgā situācijā sankcijas dod ļoti nozīmīgu politisku vērtību signālu tam, kurai telpai mēs piederam. Un tādēļ arī šis tālākais sankciju vilnis būs arī ļoti būtisks kā šīs kā politisko vērtību demonstrācijas rādītājs. Un vēl noteikti tā ir palīdzība Ukrainai dažāda veida, jo kara apstākļos mēs vairs nerunājam tikai par kādu ierobežotu palīdzību. Te būs vajadzīga gan finansiāla, gan tehniska, gan noteikti arī viena vai otra veida militāra palīdzība. Viena vai otra veida militāra palīdzība, vai ar to jūs domājat arī karavīru sūtīšanu uz Ukrainu?
Es nedomāju karavīru sūtīšanu, bet viena vai otra palīdzība, pirmkārt, tā var būt saistīta ar kādu izlūkošanas informācijas dalīšanos, tā var būt saistīta ar plānošanas jautājumiem, tā var būt saistīta arī ar ekipējumu jautājumiem, tātad šeit nav runa par kādas citas valsts tieši iesaistīšanos kara darbībā, bet te ir runa tik tiešām par daudzveidīgas palīdzības sniegšanu. Paldies par ekspertīzi šajā brīdī, Žaneta Ozoliņa, Latvijas Universitāte.